Ungārijā. Latvijas ģimenes ārstu asociācija negrasās piekāpties jautājumā par streika pilnīgu pārtraukšanu un neatsāks darbu tik ilgi, līdz būs ņemtas vērā visas mediķu prasības. Uz kādiem kompromisiem šajā situācijā ir gatava veselības ministrija, kā izvest veselības aprūpi no krīzes. Par to šorīt sarunāsimies ar veselības ministri Andu Čakšu, viņa mūsu studijas viešu. Labrīt! Labrīt! Klupšanas akmens sarunās ar ģimenes ārstiem, tā dēvētā kapitācijas nauda, asociācija vēlas pieaugumu par 30%. Vai patiešām šī mediķa prasības izpilde nebūtu iespējama, lai pavirzītu procesu priekšu? Nu, man liekas, ka mēs gadu esam ļoti daudz strādājuši pie tā, lai mainītu situāciju finansējumā veselības aprūpē kā tādā. Un, ja mēs saliekam prioritāri, kur visvairāk ir nepieciešama nauda, tad ir skaidrs, ka tie ir mediķu atalgojumi. Tie ir ārsti, tās ir māsas, ārstu palīgi, māsu palīgi, tad nu, visi, jā, nu, tad visi medicīnā strādājošie. Un šobrīd, tad, kad mēs runājam par nu, dažādām protesta akcijām, lielākoties tās tiešām ir saistītas ar naudas trūkumu un tieši ar atalgojumu trūkumu. Un saliekot šo plānu, un mēs esam vistuvāk, man liekas, 25 gadu laikā skaidrēja sistēmē, kādā veidā tad veselībā nāks papildus klāt finansējums. Un šobrīd ir vajadzīgs šis saimes balsojums, tālāk jau budžeta apstiprinājums, un šī nauda tad būs. Diskusijās ar ģimenes ārstiem šobrīd parādās, ka tas, jo kapitācija tā vairs nav tikai alga, tas ir kaut kas vairāk. Tas tā jau ir prakses uzturēšana ar daudz dažādām lietām, kas notiek praksē. Līdz ar to, ņemot vairāk tā prioritāte numuri viens ir atalgojums visā nozarē, mēs nevaram vienai grupai bez algām vēl papildus likt klāt, teiksim, šobrīd nu, prakses uzturēšanas līdzekļus, vienkārši tās naudas trūkuma dēļ. Tādēļ tas mans piedāvājums droši vien, ka būs, nu, ka mēs tiekamies ar vairākām asociācijām, jo tad ir skaidri jāpasaka, kam mēs dodam mazāk, vai mēs māsām dodam mazāk, vai ķirurgiem dodam mazāk, vai kādai citai grupai. Lai mēs izpildītu šīs prasības no 80 miljoniem, kādam šis pieaugums nevar būt tik liels. Šobrīd tas ir izreikināts proporcionāli, gan ārstiem, gan māsām. Tur ir atšķirība tajā, ka slimnīcās ir koeficients par naktstundām un tām stundām, kas ir neatliekamā palīdzībā, ambulatori šāda koeficienta nav. Līdz ar to, nu, ja mēs paskatāmies, ir atšķirība ambulatorā sektorā un slimnīca sektorā, bet būtībā tātad visi šie 80 miljoni tiek novirzīti tieši atalgojumiem, un ārstiem tas atalgojums pieaug vidēji par 40%, māsām par 36%, bet tā proporcija tieši šobrīd ir ievērota, lai visiem būtu algām. Un pēc tam mēs soli pa solim ejam, nu, nākamās lietas daram, jo finansējuma trūkums ir bijis ilgstoši, un, protams, ka viņš ir pakāpeniski arī jāpiepilda. Bet streiks ir šobrīd. Ģimenes ārsti gan ir teikuši, ka uz vienu dienu ir gatavi to pārtraukt, lai palīdzētu tiem pacientiem, kam tiešām tā palīdzība ir akūta nepieciešama, bet pēc tam atkal atgriežoties pie tās situācijas, tad jūsu nostāja ir tāda, ka tas, kas ir pateikts, tas būs, un uz ko vairāk ģimenes ārsti var necerēt? Es teiktu, ka mēs varam runāt tikai par algas daļu. Un arī pagājušajā gadā atverot kapitācijas naudu un saliekot, kas tad tur iekšā ir kapitācijā, speciāli tika izdalīta šī algas daļa, lai būtu skaidrs, ka tad, kad mēs nonāksim pie situācijas, kad varam palielināt algas, mēs palielināsim algas daļu. Tā kā es teiktu, šobrīd tā ir mazliet dubulta morāla no ģimenes ārstu puses, jo tā vienošanās pagājušajā gadā oktobrī ir bijusi, un šogad mēs sākam it kā nekas nebūtu noticis. Otra lieta, mēs runājam, jā, protesta akcijas norit tagad, un te atkal ir tāda jocīga situācija. No vienas puses tas ir valsts pakalpojums, no otras puses tā daudzās vietās redzu maksas pakalpojumu cenrāžus izliktus par to, par ko šobrīd valsts maksā ģimenes ārstiem. Un es nedomāju, ka tas šobrīd ir pieņemami. Nu, ja viņi saka, ka tas ir streiks, tad kas tie ir par maksas pakalpojumiem, kas tiek sniegti, pie kam tādi, par ko viņiem šobrīd valsts maksā? Piemēram? Nu, pacienta apskate. Pacienta apskate, kas šobrīd pēc cenrāža ir 10 eiro, un no valsts puses tas ir apmaksāts, un pacienta līdzmaksājums ir vienkārši 42 €. Līdz ar to te ir ļoti daudz tādu situācijas, kas nav skaidrs līdz galam, un es domāju, ka ņemot vairāk, ka mums nu, būtībā nav liela pieredze ar streikiem, tad mēs arī, nu, tas tāds streika kodeks savā būtībā mums nav izstrādājies. Mēs darām visu, kas ienāk prātā. Mums liekas, ka mēs varam visu gan strādāt, gan nestrādāt, un prasīt, lai par to vēl arī maksā, un nu, tā ir ļoti sarežģīta situācija, bet nu, mēs visi no tā mācamies. Situācija izskatās patiešām ir sarežģīta, jo jums ir viens viedoklis, ģimenes ārstiem cits viedoklis, un pašlaik izskatās, ka tie
tie nav gan sakartīgi. Pa vidu, protams, atrodas pacients ar savām problēmām. Kā jūs redzat šo te izeju no situācijas? Es teiktu tā, nu, man primārais ir pacients. Tādēļ mēs arī visu iepriekšējo nedēļu un arī tagad katru dienu turpinām sekot līdzi un monitorēt, uzturēt to situāciju, lai pacientam ir, kur nokļūt pēc palīdzības, lai viņš tiek gan pēc receptēm, gan darba nespējas lapām, gan miršanas zīmēm. Ir ļoti daudz lietas, ko, teiksim, ir nodrošinājusi līdz šim ģimenes ārsti. Un tagad to mēs darām caur dežūrpunktiem, neatliekamām palīdzībām. Mēs redzam, ka tas pacientu plūsma ir stabila. Mēs sekojam līdz katrai sūdzībai, izanalizējot visu, lai tiešām pacients no tā šobrīd neciestu. Ja par situācijas risinājumu, nu rīt no rīta mums ir atkārtota tikšanās kopā ar premjeru ar ģimenes ārstu asociāciju. Un, nu, man ir ļoti grūti prognozēt, jo arī iepriekšējā reizē mēs izrunājām, ģimenes ārsti piekrita, un man jāsaka paldies tiem ģimenes ārstiem, kas nu jau no vakardienas vairāk kā 10% ir atsākuši darbu, un šī vienošanās lauku ģimenes ārstu asociācija ir panākta, jo tur ir skaidrs tā prasība par kopējā finansējuma pieaugumu, un uz to mēs arī ejam. Bet ar otru asociāciju, diemžēl, mēs vienojāmies, un tad pēc dienas viss tā kā sākas no jauna. Līdz ar to šobrīd vai tās domas atkal nemainīsies pēc sarunām, man ļoti grūti, nu, tā kā paredzēt. Jūs sakāt, ar lauku ģimenes ārstiem ir vienošanās par kopējā maksājuma pieaugumu, tad tas nav tas pats, ko prasa ģimenes ārsta asociācija? Tas uzstādījums ir par to, ka kopēji veselības aprūpes sistēmai ir nepieciešams papildu finansējums. Un par to es tikai varu iestāties, jo arī tas ir mans galvenais mērķis visu laiku bijis, lai mēs iegūstam lielāku finansējumu veselības aprūpei un fokusēt tiešām uz algām. Tā to arī pozicionējusi lauku ģimenes ārstu asociācija, un tā mūsu vienošanās viens no galvenajiem punktiem bija par to, ka tā tad notiek šis balsojums. Nu, saimā mēs iesniedzam konkrētos budžeta skaitļus, lai visiem tad šis atalgojums arī būtu. Bieži vien šajā diskusijā izskan arī kvalitātes jautājums un kvalitātes kritērija jautājums. Jūs vakar sacījāt, ka esošajā finansējuma modelī no ģimenes ārstiem netiek prasīti rezultāti. Ko tas īsti nozīmē, jo mums taču eksistē virkne kvalitātes kritērija, kas tiek piesaukt arī no ģimenes ārsta puses. Tad jūs skatījumā šis vērtējums nav pietiekams, šie kvalitātes kritērija būtu mainām? Es būtu ļoti priecīgi, ja ģimenes ārsts šobrīd nāktu un teiktu, tie kvalitātes kritēriji nav vai nu pietiekami labi nodefinēti, vai viņiem pretī nestāv atbilstošs finansējums, lai mēs spētu sasniegt, jo mūs interesē pacients. Diemžēl tas šobrīd nenotiek. Bet viņi pirms tam nav teikuši, ir vairāk kārt izskanējis, ka tie kritēriji ir neobjektīvi, grūti izpildāmi, formāli. Nu viens ir runāt televīzijā, otrs ir uzrakstīt skaidru piedāvājumu, kā to mainām, nākt piedalīties darba grupā un ar to strādāt, un mēs pacēlām tās vēstules, vai tādas ir bijušas, diemžēl nav bijušas. Šobrīd ir 13 kvalitātes kritēriji definēti. Un no tiem 8 ģimenes ārstu, mums ir vairāk kā 1200 ģimenes ārstu, 8 ir izpildījuši visus kritērijus. Un tas, protams, liek aizdomāties. Ir liela daļa, kas ir tikusi līdz 10 kritērijiem, un jā, daļa no viņiem iespējams nav pietiekami laba. Un mēs arī runājot ar lauku ģimenes ārstiem vienojamies, ka mēs veidojam kopīgu darbu grupu pārskatam. Jo, ja mēs gribam sasniegt, teiksim, onkoloģijas agrīnāku atklāšanu, kardiovaskulāro nāves samazinājumu, tad mēs fokusējamies uz šīm slimību grupām, sakam, ko mēs mēram, un tādā veidā uzlabojam arī to pacientu veselību un sekojam līdz, vai ģimenes ārsts to izpilda. Šobrīd, nu, tās prasības netiek izpildītas, un tajā diskusijā par finansējumu pieaugumu nav tā, ka lielāku naudu un citādāk strādāsim. Ir vienkārši lielāku naudu un darīsim visu pa vecam, kas nu īsti nav pieņemams. Par to nerunā. Ministrijai ir tikai jāstāst, vai viņi nav rakstījuši vēstules, vai varbūt nu, jāārsti nesaka, tad ejiet jūs ar viņiem runāt. Nu, mēs jau arī ejam. Šobrīd tas, man liekas, ir tas, ko es visvairāk arī daru, aicinu. Nāksim kopā, runāsim patiesībā sadalot, lai tas nav viens liels bloks, jo primārā veselības aprūpe patiesībā ir ļoti nopietnas un liels bloks, kur mums jārunā atsevišķi gan par kvalitātes kritērijiem, gan par to pašu kapitāciju, tātad naudas sadalījumu, gan par to, kādai tad būtu primārā veselības aprūpē pēc gadiem 10. Vai mums tas modelis mazliet nav jāpadara fleksiblāks, jo mēs redzam, ka ļoti liels atšķirības tas, kas notiek reģionos, kur ir mazi iedzīvotāji un lielajās pilsētās, kur ir daudz iedzīvotāju un cita pieejamība. Bet nu, nerunājot par 10 gadu griezumu, bet par mirkli, kas notiek pašlaik, neīstenojās veselības ministrijas plāns streika laikā piesaistīt rezidentus, bet nav dzirdēts par plānu B, teiksim, kas tad aizvieto šo te iztrūkumu vai tāds iztrūkums man ir radies. Tā nav taisnība, rezidenti ir iesaistījušies darbā. Tā diskusija vairāk bija par to, vai kādu var piespiest strādāt vai nevar piespiest. Manā skatījumā nevienu šobrīd sen vairs nevar piespiest strādāt, ir jābūt sarunām un ir jābūt normālai diskusijai par to,
kurā vietā, kādā veidā var palīdzēt tas darbspēks, kas mums ir pieejams. Un mēs runājam ne tikai par rezidentiem, mēs runājam arī par tiem cilvēkiem, kas ir nesen izgājuši pensijā, neatliekamajā palīdzībā, kas arī tika uzrunāti slimnīcu ārti, kas pārlikti tā kā vairāk. Bet tātad šobrīd tur nav deficīts? Deficīts. Nu, mums ir resursu deficīts kopumā. Un šobrīd tādēļ es teiktu, ka tie ārsti, kas strādā, paldies liels viņiem, jo viņi strādā vairāk, kā tas ir bijis pirms tam. Lai gan nu, neatliekamās palīdzības vienmēr ir segušas lielā mērā ģimenes ārstu pacientus tajās stundās, kad viņi nav pieejami. Bet cik ilgi var strādāt turpināt šādā režīmā? Nu, man gribētos, lai mēs ar šīm prasībām tiktu galā laicīgi, jo tā ir ļoti liela slodze šobrīd sistēmai. Bet mēs varam turpināt strādāt, mēs šobrīd monitorējam un pacientiem visiem palīdzēsim. Nu jā, to, cik liela bagātība ir veselība, šeit Latvijas sabiedrība saprot, skatoties uz šīm problēmām, ne tikai ģimenes ārstu streiku, bet arī uz to, kas notiek slimnīcās, kur mediķi saka, ka to, ko mēs vienkārši saucam par virsstundām, viņi vairs nestrādās. Un, kāda tur ir tā aina? Nu, tas risinājums, ja mēs runājam par virsstundām, protams, mēs atgriežamies atkal pie algām, jo, ja mēs risinām no tā gala mēģināt atrast koeficientu vai samazināt stundas, mēs uzreiz redzam, ka mums pietrūkst cilvēki, kas strādā. Un manā skatījumā, lai piesaistītu papildus cilvēkus, ir jābūt lielākām algām, un tas tad arī risinās jautājumu, ka nebūs tik daudz jāstrādā tiem, kas šobrīd ir. Lai to panāktu, mums ir vajadzīgi tātad cilvēki, kas nāk, tātad atkal jau lielākas algas. Nu, ir aprēķini par to, ka mums šobrīd trūkst vairāk kā 1500 māsu, lai viņas atjaunotos, ir vajadzīgi gan nepilni 2 gadi. Viens, ka viņas ieraudzītu, ka ir atalgojums, kad ir jēga nākt, otrs, ka viņas, teiksim, atkal pārkvalificētos un sāktu nākt uz slimnīcām. Līdz ar to tas resursu atjaunošanas periods jau ir pietiekami garš. Māsām tas ir īsāks, ārstiem daudz garāks, jo ja viņi ir aizbraukuši prom, tad pārvilinātu atpakaļ uz Latviju, tas jau prasīs daudz lielāku vēl finansējumu. Līdz ar to manā skatījumā, nu, mēs daram visu, lai šobrīd tiešām pierādītu atalgojumu nepieciešamu veselības nozarei. Lai slimnīcās, ambulatori un ģimenes ārsti būtu mums Latvijā pieejami. Man, kad prasa, kāds būs lielākais iegūms, es saku, mums būs ārsti, kas mums varēs ārstēt. Nodokļu reforma šādā griezumā atrisina jūsu uzliktās ekspektācijas? Sāk risināt. Jo jāsaka, ka uzreiz tātad, tas ir pirmais gads. Tie ir pirmie 80 miljoni, kas iet algām, ir budžeta pieļaujumā atkāpe, kas ir 110 miljoni, kas savukārt nodrošinās pacientiem pieejamību, rindu samazināšanu, bet tas ir tikai sākums. Tātad tas ir pirmais solis, ko mēs daram, lai skaidri parādītu, ka mēs atveseļosim veselības sistēmu. Jums ir pārliecība, ka šie nākamie soļi arī nākamajos gados tiks spērti, ņemot vērā, ka pēc tam arī ir nepieciešams papildinājums? Es domāju, ka šobrīd visa nozare savām rīcībām skaidri parādījusi, ka nebūs vairs vienaldzīgo un ka neļaus tam nenotikt. Vai pie jums ir vērsošas arī kādas pacientu organizācijas, jo mēs tagad redzam nu, tādas gan lielas viedokļu sadursmes, pacients tiek piesaukts, bet pacientu balss šajos brīžos nav īsti, piemēram, izskanējis, izņemot atsevišķas mediju intervijas, vai kādas pacientu organizācijas pie jums arī vērsušās ar saviem lūgumiem, jautājumiem, bažām? Jā, mēs esam runājuši ar vairākām pacientu organizācijām. Es esmu saņēmusi ļoti daudz atbalsta vēstules par to, lai mēs nu, stiprinām veselības aprūpes sistēmu, lai mēs saliekam tos skaidros kritērijus, jo pacientam jau ļoti svarīgs tas rezultāts, kad viņu ārstē. Nevis tikai kāds tas finansējums ārstē, bet lai tas ārsts būtu apmierināts, jo tad jau galā būs apmierināts arī pacients. Līdzīgi argumenti mums paudu šeit pat arī ģimenes ārstu pārstāvi, kas teica, ka arī viņus atbalsta pacients. Paldies par sarunu šajā rītā un ja vien informācija mūs neviļ, daudz laimes dzimšanas dienā. Paldies. Paldies, lai veiksmīgas dienas. Paldies.